Kontinentālā hokeja līga. Tā ir uzteikusi Rīgas Dinamo par darbu ar līdzjūtēm. Mēs savukārt uzsakam vai uzteicam Rīgas Dinamo par darbu ar politiķiem, jo, kas interesanti, šajos īpatnējos apstākļos Arēna Rīga, kas ir pie Rīgas Dinamo, nu, tur tāds atvasinājums, kuru apstāv Juris Savickis, vecais čekists izdomājis, ka varētu tikt pie naudas caur kultūras ministriju. Attiecīgi, darbs ar politiķiem atkal kārtējo reizi ir vainagojies ar panākumiem. Ja tā nauda iekritīs, tad patiešām varēsim aplaudēt, jo, ko viņi saka, ziniet, mums te pasākumi, ne tikai sports, arī kultūra, nu, to viņi sauc par kultūru, tos krievs, kas brauc dzērāt, bet labi, lai tā būtu popkultūra. Un nav gūti ieņēmumi. Nav gūti ieņemumi, tātad palīdziet mums, mēs taču par kultūru, mēs taču par izklaidu. Izklaidu viņi neliek priekšplānā kultūru vairāk. Un attiecīgi ir dabūjuši iekšā tajā sarakstā sevi, Arēnu Rīgu, kā tie, kas nav guvuši ienākumu šajos laikos. Jā, ļoti īpatnē. Es piedāvāju Latvijas olimpiešiem. Nav nemaz tik daudz, starp citu, tie, kas kvalificējušas olimpiskajām spēlēm, nu, atgādināšu. Igauna, Mūza, Ikauniece, Pļaviņš Točs, Graudiņa Kraučenoka, Neretnieks un viens X riteņbraucējs, par kuru var nolemt federācija. Lūk, šie ir kvalificējušies, un ko viņi varētu darīt tagad? Uzrakstīt vēstuli ministra kabinetam un teikt, mums bija paredzēts šajā vasarā izcīnīt medaļas. Tās bija kabatā. Nu, kam tur sūdraps, kam bronzs, nu, pieņemsim, jūs paši varat izvēlēties. Nu, pieņemsim, tur Pļaviņš Točs zelts, pieņemsim, ja? Graudiņa, Kravčenoka, bronze. Attiecīgi, tas tiek premēts no ministra kabineta puses, attiecīgie noteikumi ir, un tātad nav gūti ieņēmumi. Ja? Ienākumi netiek gūti šādā formā, un ja mūsējie sportisti saka, mēs varējām nopelnīt medaļas, bet tas nenotika, nu, tad rakstiet vēstuli un sāgiet, kompensējiet mums iespējamās vai paredzamās prēmijas, ko mēs nesaņemam par medaļām Tokijas olimpiskajās spēlēs. Visu raidījumu skaties 360 TV un Shortcut Films.